Arī izglītības ministrijā ir pārējais un attiecīgais dokuments, kas nodrošinās nepieciešamo darbu. Sadaram, ka dokuments, kas atbild uz manu jautājumu, nav. Vispār, ziniet, es jau kopš Brexit laika nedaru ne ar vienu, es zaudēju. Kontekstā jāsaprot arī nerezidenta īpatsvars, par ko daudz ir runāts. Ja Lietuvā tas ir 2%, Igaunijā 12%, Latvijā bija pat 60%, nu 40%. Sēži nebija. Līdz 40%. Sadaram pa šito ciparu. Labi, lai būtu. Es nezinu, kā bija pareks laikā. Viņu nav. Viņu nebija arī Viņam, starp citu, Zemnieku savienība rādīja 20% reitingu. Rīgā nerādīja. Ne, Rīgā rādīja, rādīja. 11, 13, 15 rādīja. Kartiņi izkaujoties ārpa šīs. Nē, nē, man tas pat neinteresē. Bet nebija 20 viņiem Rīgā. Bet... Sadarām, ka nebija arī nulis. Bet nebija arī nulis. Rīgā nebija 20. Bija kaut kur 15. Es tiešām 20 jums taisnība. Nē, nē, jums taisnība, bet nebija nulis, vai ne? Tātad. Kas šobrīd netiek darīt. Visā pasaulē ar ekonomiku vispār eksistē. Bet ne tik ārprātīgos ciparos kā pie mums. Arī salīdzinājumā. Vispār arī kaimiņu valstīs viņi eksistē. Bet būtiski mazākā apjomā kā Latvijā. Sadarām, ka nē. Par Igauniju un Lietuvu runāt? Jā. 18/22%. Tur var strīdēties, Protams, pēc kura pētījuma. Protams, vienmēr var strīdēties. Es zinu, ka jums tas patīk, bet Būtiski. Tas ir tāpēc, ka es negribu uz to parakstīties. Un tas nav būt.